Jau vairākus mēnešus Slāvu un Mazajā Viļņas ielā norit būvdarbi, kuru mērķis – rūpnieciskās teritorijas revitalizācija uzņēmējdarbības vides uzlabošanai. Pašlaik ģenerāli uzņēmējs sija ceļu un tilti, veic komunikāciju, ūdensvada, kanalizācijas un citu tīklu ieklāšanas darbus. Darbi notiek netālu no gaisa tiltu uz jauno Forštati, kas, protams, sagādā neērtības gājējiem. Tomēr viņiem ir pieejama alternatīva gājēju ietve apkārt uzņēmumu Latvijas Maiznieks. Situācija vajadzētu mainīties jau pēc pāris nedēļām. Šajā laikā šeit jāiezīmē trotuāra zona, kas, lai arī tiks asfaltēta vēlāk, tomēr atvieglos gājēju pārvietošanos šajā vietā. Labumu no veicamajiem darbiem gūs arī tuvumā esošais uzņēmums Specatu, kas drīzumā tiks pieslēgts pie atjaunināta ūdensvada. Šis process skars tikai pašu uzņēmumu, bet ne tuvāko māju iedzīvotājus. Darbi Slāvu un Mazajā Viļņas ielā jāpabeidz 10 mēnešu laikā no līguma parakstīšanas dienas. Tas ir līdz nākamā gada maijam. Pašlaik tie ir saskaņā ar grafiku, lai gan tuvojas iespējamā tehnoloģiskā pārtraukuma laiks. Gadījumā, ja sals iestāsies uz ilgu laiku, būvnieki ņems pārtraukumu, bet pirms tam centīsies pabeigt tos darbus, kas ir tieši saistīti ar gājēju un transporta līdzekļu kustību. Projekta noslēgumā paredzēts labi iekārtot teritoriju. Šis un citi Ziemeļu rūpnieciskās zonas projekti palīdz uzlabot apstākļus uzņēmējdarbības attīstībai. Blakus jau ir noslēgušies darbi uzņēmumu aktīvi izmantojamajā Spaļu ielā, ieskaitot piebraucamos ceļus. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.